izskatās, ka viņi būtu fragmentā. Kā sadrums, ko... Sasaistas. Sasaistas, jā, un vairākas uzskatu, ka vajadzētu arī jāglabā zaļāku, protams, nevis nekā urbanizētu. Un arī starp tām zonām varētu izveidot kā vairāk tāds zaļās koridorus saucamās. Kas tā kā aicības tām zonām ir piemēram, es arī neesmu jāglabās, un es tikai, nu, es nomācījos ap pusotru gadu, un es par tām pēdējām zaļajām zonām mums nezināju. Tikai tad, kad izbraucu ar mašīnu gar turien, tad es uzzināju, ka tur tāds ir, jo nav tāds, ka tu centrā visu laiku uzturies, tad neaicinu tā, ka iet tālāk uz tām zaļajām zonām. Bet, ja būtu tie koridori un viss tas, tu vienkārši tā, nu, tā kā ceļš uz tām zaļajām zonām. Tu tomēr zaļos ieies kaut kāds vārdus, kas neaicinu? Jā, tas, kas ir tā kā, piemēram, savā centrā ir daudz, nu, zaļās, kas tā kā veda kālijas vai kaut kāda tās sasaista, ka jūs teicāt, tie caurslēgājumie pagām un viss tas, kas vienkārši tā kā veda uz tajiem tālākajiem zaļajām zonām. Tā kā tādi ķīgi sev tie, kas lauž tuneli tādu zaļieču. Tā ir doprocē ideja par to, ka varētu būt arī atdalīt varbūt šo gāju plūsmu no transporta plūsmas un radīt kādu gājēju zonu, varbūt šī vietu tā mums savienojumu tālāk par pārlielu. Jā, varbūt cilvēks viņā jāatis atrasināt šo te trokšņu, tad mums viss samazinātu kaut kādā veidā. Trokšņu problēmu līdz ar to pasta salā varētu vairāk cilvēku līdz ar to, ja būtu uz gājot uz stils, tad tā kā aicinātu arī apmeklēt gājai, nu, to pasta salas tālu apmeklēt arī, jā. Jo tagad aizināt līdz pasta salas galu. Jā, ne, jā, tā kā tas ir. Jā. Bet varbūt ir vērts meklēt arī kādas attīstības zonas uz Rīgas pusi, teiksim, tajā zonā. Pastos jautājums, jā, ka šobrīd mums ir koncentrēta visa tā... Visa centrā un nomalais principā nekā nav. Un, kā jau iepriekš minēja kursa biedrenes, ka tu virsies un principā ir taisnē kustība, un tā nav nekur, kur piesiet acu, nav tāds kaut kāds izteikts vietas. Tā kā tā ir dominanta. Jā, ir vērts kaut kur tur visu. Principā jau šeit ir, jā, šeit ir studenta pilsētiņas augstiņa. Tā šobrīd jāapkārt ir pat ir liels sporta centrs, zotas vērnētējas skola. Bet var pareizsarot, ka šeit varētu būt tas vēl viens tāds centrs, jā, kurš paģērs jau līdzi kaut kādu tālāk, lai no tā, ka jūs atnāk ar skolnieku, atnāk un nokļūs šeit. Un, principā, tālāk ir iespējas pielās transportā, lai jūs esat arī šeit kādu sazarojumu, kādu perspektīvu teritoriju. Veidi, kas varētu daļu no iedzīvotājiem, teiksim, nevis saspiest, bet visu šeit, bet varbūt arī ļaut viņiem pavadīt tuvāk mājā, ar studentiem. Nu, pēc būtības ir veidotā, tā kā gāja tiltu tur pasaules galā, tad jau ir tā vēl veidoto sasaisti ar to, nu, studenti saucamā pilsēti, un tad tur jau arī veidosies tās zaļie koridori un viss tādus, kas, nu, veda no tās pasaules līdz te. Jā, principā, tad beigās varētu veidoties tādu kā loku vai kustību, lielu tādu zarētu. Kad nav būs tev lineārie, kad būs tā kā loku vai aicinošajā. Jā, tā apskatot lielāku daļu no pilsētas, teiksim, ja tu savienoji centru zaļo zonu un pēc tam attīst otru pusi upē, tad attiecīgi tā varētu vienkārt kaut ko. Liekas, ka mūsu vairs parku varētu vairāk padarīt interesantāk, jo tur ir daudz mājas, kur ir apkārtējie mazie bērni. Sim. Tas parks ir savā, jā, viņš savā ziņā diezgan garlaicīgs, jo tur ir tie vides objekti uzlikti un kā politiskā struktūra, ka tur vēl taisīja ledus kultūra festivālu, tad tā nesaprotam. Tur ir Villamēta parks. Jā, jā. Un tad man liekas, ka viņu varētu padarīt interesantāku arī apkārtējiem tiem iedzīvotājiem. Jo tagad patiesībā, ja gribu bērnu uz kaut kur tā, nu, otrļāt, es viņiem vajag uz pasta salu, kas ir diezgan liela kapausta. Jā, viennozīmīgi vajadzētu kaut kādu veidu sasaisti. Es nezinu, ja ir tik maza informācija par jauku esāšaniem parkiem, jo, principā, tad, kad tu esi vienā, tu nezinu, kur atrodas Ramjumās tā lielam ir, un mēs jaunamnieks. Tad varbūt varētu izvietot arī kaut kādas mini informācijas stendus, ja izveidošot sasaisti un norādīt, kas ir katrā parkā, teiksim, tādu nu, galvenos atslēgas vārdus. Es varētu uzsvērt un mudināt cilvēkus informēt un piesaistīt. Jo, teiksim, ja tu atrod kaut ko interesē tur citā parkā, tad varētu uz to doties. Mēs jau izdomājām tos vārstu, kā piesaistīt tas pats aizies pats par sevi. Galvenais izdomāt, kas un pēc tam kā.
Es domāju, ka parkam jābūt vietai, kur apstājas laiks, bet tu aizēji, tu vari atpūsties, izrauties no rutīnas un nejust to trauksmes sajūtu vai steigu, kas ir visapkārt pilsētvidē parasti. Jā, teiksim tā, tu vari aiziet un izbaudīt to laiku, pabūt ar sevi, ar ģimeni un nesteigties, beidzot tā kā atpūsties. Nu, tā, tad mēs tagad tāpēc runājam, ir galvenais, vai ka tagad mūsu šajā diskusijā, kad koks ir, es nozēju, galvenā pilsētas tā kā elements. Tas galvenais aicinošais elements, jo, piemēram, brauc un tu zini, aiz, tu netikši klāt, tu tāpat nekas interesants nav, un mēs neiešu kājām, bet ja tu zinās, ka tu tiešām ir kaut kāds interesants parks ar interesantiem elementiem, un viss tas tu tiešām arī izkāps un aizies. Bet ja tur tiešām nebūs nekā aicinoši, kāpēc tur iet ar kājām, tu arī nu, noslinkos un neaizies. Un arī izvēlēt tā mājīgā noskaņa, jo piemēram draugu varētu būt tā, ka viņi ir tikai pelēko sloņu. Tas arī ir lomāts, ka šo situāciju ir mums palaik būt cerāk solns. Tā kā jūs redzat šeit kartē, ir tās zaļās sadarums blokās daļus. Es, piemēram, jau tā kā varētu jau redzēt, ka visi šī, varbūt visi šie mazie parki tā kā izveidojas vienā lielā parkā. Tā varētu būt tā kā bez mazai centrālā zaļā zona, kas padarītu labāku šo situāciju. Bet ņemot vairāk uz vienvietniecēja arī teica to, ka neiesādīs tie katrā vietā pulkotē komunikācijām, tad tas visu tagad sanešu. Nu, tu jau esi tuvu tam, ko es tik klusi, ka es tevi sperīju, ka lūka augi, veidojoties milzīgai zaļai teritorijai, transports paiet. Pazem.